Mēs tagad esam ceļā uz Siguldu. Principā jau esam Siguldā, tagad piestājām uzpildīties. Šodien ir fantastiska diena un izdomājām notvert pēdējos rudens mirkļus, zelta rudens mirkļus. Un, jā, jo būtu, manuprāt, grēks neizbaudīt šādu skaistu dienu ārpus mājām. Tā kā, jā, izdomāju uztaisīt nelielu lodziņu, tad jau redzēs, kas no tā sanāks, bet ceru, ka izdosies nodot jums nelielu zelta rudens garšu. Mums vajadzēja, laikam, pagājušajā nedēļā labāk braukt, tagad jau daudz kas ir nobiris. Un tad ir tāds bišķiņ pelēcīgāks, bet tāpatās skaisti. Jā, labi, ka diena ir šausmīgi skaista, ne? Jā, diena tiešām skaista. Dzastrais gaiss kož degunā. Mēs neesam piemērotos apavos. Edgars vispār baltos. Jikers. Fuj. Nē. Zaudēju līdzsvaru. Man būs visas bīksas vienkārši. Tā kā garās bīksas. Mēs tikko bijām apskatīt Gūtmeņa alu, un tagad laikam lēnu garu čaposim atpakaļ līdz mašīnai, un tad meklēsim, kur iedzert kādu kafiju un apēst kādu varbūt bulciņu. Jo mēs īsti nepadomājam par to, ka varētu paņemt kaut ko līdzi paēst un pa ceļam iekost, kamēr mēs pastaigājamies. Bet neko darīt, gan jau pacietīsies, vai ne? Mēs izstaigājāmies, mēs nostaigājām 8 kilometrus. Tīri jauka pastaiga bija, un tagad aizbrauksim, pastīsimies, kur varētu iest, jo es jau sāku čīkstēt. Mēs beidzot esam atbraukšu mājās, ir jūtams nogurums, sen nebija tik ārtīgi staigāts, godīgi sakot, bet tiešām bija ļoti forša svētdiena, bija fantastisks laiks, kārtīgi izstaigājāmies, paēdām un tagad ir tāds jūtams nogurums, bet jā,
Protams, bija Siguldā ļoti daudz cilvēku, jo visi cenšas noķert pēdējās skaistās rudens dienas un to vēl zelta rudeni, jo man šķiet, ka tagad jau ir tā kā uz otru pusi jau ir tas viss smukums, jo es pieņemu, ka pagājušajās brīvdienās bija vēl skaistāk. Tā kā jā, bet kopumā bija super-duper izdevusies diena, tā kā paldies, ka noskatījies, ceru, ka tev patika un lai tev super-duper izdosies šī diena un tiekamies nākamajā video.